Sveicināti novembrī! Studijā Gonda Pūrniece un es kopā ar savu Kurzemes televīzijas kolektīvu esmu sagatavojusi jums divus interesantus materiālus. Skatieties turpinājumā! Ventspils vecpilsētā atrodas kāds piemineklis, par ko šobrīd aktīvi diskutē ventspilnieki. Jānis Fabricius bija sarkana armijas komandieris, viņš savulaik komandēja Padomju Krievijas armijas vienības. Taču kultūras ministrijas nojaucamo piemnekļu sarakstā Fabricius piemineklis nav minēts. Ko ar šo monumentu darīt? Atstāt vai pārvietot? Domājam un skatāmies sižetu. Ventspils ir tā pilsēta, kurā ir Maskavas iela un pašā Ventspilsētas centrā atrodas piemineklis sarkana armijas komandierim Jānim Fabriciusam. Pils un akmeņiela stūrī, kā akcents galvenajai bibliotēkai un starptautiskajai rakstnieku un tulkotāju mājai, stāv granīta tēls ar zvaigzni pierē. Ventspilnieki ik pa laikam diskutē par to, vai tik tiešām pilsētā jāatrodas šim monumentam. Jūs esat pievērsis uzmanību tam piemineklim, kam viņš ir? Fabriciusam, Jānim, vai kā viņam bija vārds, es neatceros, es atvainojos. Bet viņš ir jāskrien tagad darba, man patiešām nav laiks. Bet jūs zināt, kas ir Jānis Fabricius? Nē. Es esmu bibliotekas darbinieca un manuprāt, es jūstos patīkamāk savā darba vidē, ja šis piemineklis nebūtu bibliotekas priekšā. Jūs esat pievērsis uzmanību šim piemineklim? Ja godīgi nē. Zināt, kam viņš ir? Nē. Maybe based on the uniform. Spriežot pēc uniformas, tas iespējams ir kāds neatkarības cīnītājs. Latvijas neatkarības? Jā, jo viņa meitelis izskatās vismaz 100 gadus vecs. Šis granīta tēls Ventspilē atrodas kopš 1954. Gada. Piemnekļa autors ir tēlnieks Jānis Zariņš, kurš savulaik veidojas dažādus, savulaik valdošai ideoloģijai tīkamus tēlus. Tostarp Ventspils Ļeņina pieminekli, kuru noņēma paši ventspilnieki uzreiz pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas 1991. Gadā. Pirmajos neatkarības gados pazuda arī Fabricius iela Ventspils kartē, un Ventspils valsts ģimnāzija, atgūstot savu nosaukumu, atteicās no Fabricius vārdā nosauktās vidusskolas vārda. Tomēr daļai ventspilnieku tās vēl ir nostaļģisks atmiņas. Šim piemineklim jābūt Ventspilī? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka es mācījos viņu vārdā nosauktā vidusskolā. Es saku, mūsu pilsētā vien ceturtdaļa varbūt vajadzēt likvidēt cilvēkus, kas ir kādreiz, es nezinu tā, kāda domājusi un darījusies. Piemineklis nav vainīgs. Un tas, kad tur notika viss, to mēs arī nezinām. Mēs daudz ko nezinām. Un kā viņš gāja bojā, tas arī vienkārši žēl, ka viņš aizgāja bojā. Tad tie bija tie gadi. Viņam jāstāv ir, jāstāv. Es jau domāju, ka varbūt ka viņam nevajadzētu būt tiešām šeit vairāk, jo tā kā arī teica, viņa tā cepur, viņa tā... Zvaigzni, kas ir, nu mums viņa nekāds labs atmiņas nedod, bet mūsu latviešu sarkanie strēlnieki arī cīnījās. Es domāju, ka viņi cīnījās pa Latviju, bet varbūt pa viņu to tā nevar teikt. Vēsturnieki domas dalās. Vienu uzskat, ka Jānis Fabricius ir atpazīstams novadnieks, bet citi, ka viņš ir cilvēks, kurš ar ieročiem rokās karoja pret Latviju un tādam tēlam nav vieta pilsētā. Viņš nekad nav Latvijai bijis nekādu vērtību, līdz ar to viņš arī nav jāpārvērtē. Ir vienkārši jāpārvērtē mūsu Ventspilnieku attieksmi pret to, ko tad mēs savā pilsētā godinām. Rakstniece uzskata, ka ventspilnieki ir kūtri informācijas meklēšanā par vēsturi un paši ir pieļāvuši, ka piemineklis sarkanās armijas komandierim un pārliecinātam komunistam joprojām atrodas Ventspils centrālā vietā. Tā vajadzētu par šīm lietām tomēr drusiņu padomāt. Un ja kaut ko nezini, nekad nav bijis tik viegli atrast informāciju kā tagad. Un ja tu pats nevar atrast, ja tevi daudz gadu, tu neorientējies tur internetā. Un ir taču bērni, ir mazbērni, viņi savās šajās jaukajās ierīcēs, viņi tev atradīs pilnīgi viss, ko tev vajag. Un tu varēsi izlasīt, kā saka, un nu vienkārši jāpadomā galvu, kas tad ir mūsējais, kas tad ir tie, kas mums ir darījuši labu, un kas ir tie, kas... Mums ir darījuši tikai slikt, un kas nevar būt mūsējie. Mm-hmm. Un Fabricius nav mūsējie. Ventspils vietvara izvēle saglabāt šī komunista piemiņu skaidro ar sarkano strēlnieku piemiņu un to, ka Fabricius dzimis Ventspils novads lēkās. Pašvaldība 2019. Gadā pieminekli par pašvaldības naudu restaurēja, un neņemot vērā opozīcijas deputātu pretējo viedokli, šobrīd neplāno atteikties no šīs vēstures liecības Ventspilī. Ja viņu aizvāks, tā kā jebkuru pieminētu, ar to jau vēsturi neizmainīsies. Un viņš ir bijis strēlnieks, un tā ir šī globālā problēma, ka Latvijā arī jauno laiku vēsturē neviens tā īsti nav spējis noformulēt. Kas tad bija latviešu strēlnieki un kāds, kuram no viņiem bija liktenis un kā pret viņiem izturēties?
Negaidot pašvaldības iesaistīšanos sabiedrības iniciatīvu platforma Mana balss LV, līdz šodienai savāktas gandrīz 1000 balsu, kas aicina sarkanarmijas komisāra pieminekli izvest no vecpilsētas vai pārvietot. Varbūt atšķirīgi viedokļi, un tas tikai normāli, bet mana personīgā sajūta ir tāda, ka, diemžēl, šis jautājums ir inicēts no atsevišķiem politiķiem. Ja? Tas nebija pašvaldības un vēl jau vairāk pie Ventspilsnieku dienas kārtībā. Uz jautājumu, vai Jāņa Fabricijusa pieminekļa jautājums tuvākajā laikā varētu tikt iekļauts Ventspils pašvaldības darba kārtībā, Jānis Vītoliņš atbild noliedzoši. Neapšaubām, ka ir jāskaidro un ir jāpievieno skaidrojošs teksts pie pieminekļa, lai cilvēkiem ir saprotams, kas tas piemineklis ir, kāpēc viņš tur ir. Pie tām ir arī praktiskā puse, kā jau es to minēju. Tas maksā pietiekoši lielu summu. Ir apmēram apreitinās, cik tas maksā? Vismaz ar visu skvēru sakārtošanu pēc tam apmēram 40 000. Savukārt vēstures pētniece un atmodas laika aktīviste Laimdote Sēle uzskata, ka daudz nozīmīgāk ieguldījumi par zlēkās dzimušo Fabricijusu Ventspils un Latvijas vēsturē nesuši tādi ventspilnieki, kuru vārdi nav iegravēti pieminekļos. Savu piemiņas vietu būtu pelnījusi pasaules līmeņa opera dziedātāja Aida Vāne, pirmais latviešu arhibiskaps un Ventspils patriots Teodors Grīnbergs, Latvijas armijas admirāls Teodors Spāde un daudzi citi, kuriem nav piemiņas vietu Ventspilī. Kultūras ziņā šoreiz par jauniešu kolektīvu Strautugums, kas sākoties valsts svētku mēnesim, ir sagatavojis īpašu programmu. Ventspilī teātra nama Juras Svārti norīsinājas koncerts ar nosaukumu Zeme, gaiss, uguns, ūdens, ko organizē Ventspils jauniešu dejas kolektīvs Strautugums. Kolektīvs sagatavoja īpašu programmu, kas iekļāva sevi dejas pirmizrādi, kas veltīta Baltijas jūrai. Tajā vakarā kopā ar Strautuguni uz skatuves arī uzstājas uzaicināti kolektīvi no Rīgas, Jelgavas, Usmas un Ventspils. Koncerta programmu veidoja 8 ansambļi. Šo pasākumu mums uzaicināja jauniešu dejas kolektīvs Strautuguns, un tātad viņu vēstījums ir 4 stihiju satikšanās, un šo stāstu mēs arī centīsimies kopā ar viņiem izstāstīt. Katra šāda te uzstāšanās un koncerts ir kā svētki kolektīvam, jo tad mēs varam uzvilkt tautas tērpu, un tā arī ir tā motivācija, ka mēs varam to, ko esam sastrādājuši mēģinājumos, mēs varam parādīt koncertos skatītājiem. Kolektīva vadītāja Agnese Sarma sarunā atzina, ka šādi koncerti palīdz uzturēt interesi par kultūru un deju jauniešu vidu un apvienot cilvēkus, kuriem tuva deju māksla. Šobrīd mēs gribam parādīt Latvijai, cik skaista ir tā kultūra un iedvest arī Ventspils iedzīvotājiem, jo īstenībā, ka dažbrīd aizmirstās, ir sevišķi, ka mums pirms pāris gadiem ir bijis Covid gads, vai ne, ka tas tāds kā aizmirsties, un tie jaunieši ir jau citā vidē, jo viņiem ir tagad ir vieglāk komunicēt internetā vienam ar otru nekā sabiedrībā. Tāpat jau skolā tiek aizliegt telefonu, lai viņi sāk komunicēt viens ar otru, un līdz ar to man liekas arī dejās, kad grūtāk šobrīd mums ir dabūt, tā kā jaunieši piesaistīt, bet es ļoti ceru, ka nākotnē, kad atkal viss šī kultūra attīstīsies un aizies, jo prieks, kad ir meitenes, mums ļoti daudz ir atnākušas, bet un šobrīd mums ir divi jauni puiši, bet tieksimies, iesim uz priekšu. Rakstam dažādas ar jauniešiem projektus, un šobrīd mums ir divi projekti, kas ir. Viens projekts ir, ko mēs piedalījāmies kultūras centrā, kur mēs piesaistam tieši speciālistus, Interplekovski, kas mums tieši pasniedz baletu mācīja jauniešiem, lai pilnveidotāk savu dejotu prasmi, attīstīt savu stāju un visu roku kustības, kā arī Kaspar Braun, kas atkal iedeva citas tehnikas ar mums strādāt un visu. Un tad mums ir Ventspils brīvos projekts, kur Kaspars Brauns uzstādījies jaunu dejas horeogrāfiju tieši Strautuguns dejotājiem, kur mēs šodien arī dāvināsim Ventspils iedzīvotājiem un Latvijai saistībā, jo jūra, kā Ventspilī mēs zinām, ir ļoti mīļa un tuva.
Jauniešu deju kolektīvs Strautuguns jau pastāv kopš 2011. gada. Dalībnieku skaits mainās katru gadu. Daži tā dalībnieki ir mīlējuši dejot kopš bērnības un turpina attīstīt savu aizraušanos dejas šajā kolektīvā. Ir arī tādi, kas nesen pievienojušies un pateicoties vadītājā un kolēģu atbalstam, ar prieku un entuziasmu nododas dejām. Man aizraušanās vispār sākās tā ļoti spontāni, teiksim tā, jo es esmu no Liepājas un tur es nodarbojos ar korī dziedāju un darīju citas dažādas lietas, bet atbraucot uz Ventspils sapratu, ka man vajag atrast jaunas hobijas. Un tad es redzēju afišu, mums atnāca arī uz studentu pasākumu no kolektīvu pārstāvju, un viņi teica, nu atnāciet, pamēģiniet, nav pieredze vajadzīga. Nu, un tad es jau kā spontāns cilvēks lec iekšā piedzīvojumā, un tā jau es jau vairāk kā gadu dejoju, un es teiktu, ka tas bija viens no labākajiem lēmumiem manā dzīvē, līdz šim noteikti, tā kā gan jau līdz nākamajiem dziesmas vārdiem noteikti, ka dejošu. Šajā kolektīvā 7. 8. Gads jau iet komanda forša, mums ir vadība savu grupi, mēs to visu foršu organizē. Nu, viegli sastrādāties viens ar otru, tiešām forši cilvēki. Un jūs vienmēr arī atbalstāt jaunpienācējus, ja? Jā, pavisam noteikti. Galvenais iesaistīties, nesēdēt malā un tad nu, viss būs forši. Nu, mēs, protams, katru reizi mēģinājumā palīdzam viens otram, tur pamācam viens otram, lai vadītājai vazāk sloks bez maz vai tur soli kādu pamāca un tā. Nu, ļoti forši kolektīvs. Nu. Uz skatuves dejotāju parādīja augstu profesionalitāti, skaisti un koši Latvijas tautas terpi, kā arī iespaidīgi gaismas efekti un skaņa pastiprināja koncerta atmosfēru. Tāds šodien mūsu raidījums, bet skatieties mūs arī ceturtdien un piektdien. Tiekamies! Trešdien 6. novembrī 2019. portālā Ventspils.lv, Ventspils YouTube kanālā, kā arī kanālā Ventspils Info kabeļu tīklā. Sijā skatus un akcijas sabiedrība Baltikum Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem. Sarunas tēma – vīzijuma un digitālā centra aktualitātes, izglītības kvalitātes un mācību vidas uzlabošana. Uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētājs Jānis Vitoliņš un Ventspils digitālā centra direktore Elīna Kroņkalne. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš līdz 5. novembra 2015. Portālā ventspils.lv, kā arī sūtot e-pastu uz ktvt@kurzemstv.lv vai arī zvanot darba laikā pa tālruni 636 011 09.